Cūdes pagasta Vaidelošu mājas saimniece, 5 dūšīgu dēlu mamma Daira Jātniece katru gadu sien Jāņu sieru. Viņa saka, daru to vienmēr vienādi, bet siers katru reizi iznāk citādāks. Ar interesi vērojam, kā no piena un iepriekš sagatavota balta biezpiena ķuņķa Dairas rokām darināts, veidojas Jāņu siera ritulis. Daira katlā ielej 7 litrus piena un liek to uz lēnas uguns karsēties. Ja sieru grib mīkstāku, pienam pievieno glāzi ūdens. Tad iepriekš sagatavo biezpienu, ņem 10 litrus vājpiena vai pilnpiena un liek sarūt. Kad piens jau lielā kunkulī, to izmaisa un liek sildīties uz lēnas uguns, kamēr sāk atdalīties sūkalas, un piens ir tāds, ka pirksts karstumu knapi tur. Tad virumu nokāš sietā vai marlē. Uzmanību ievēro, jo biezpiens vecāks, jo siers labāks. No svaigi darināta biezpiena labs siers var nesanākt. Ja biezpiens ļoti svaigs, tas var sieram karsētot pienu nesaraut. Biezpienu aptuveni 1,5 kilogramu sastampā traukā. To var darīt arī gaļas maļamā mašīnā, bet tā ir liela ķēpa. Tad ņem 5 olas, tām pievieno 2 ēdamkarotes ķimeņu un 2 tejkarotes sāls. Var pievienot arī krejumu, 1 glāzi, vai taukvielas, tad siers būs mīkstāks. Šo masu sakuļ ar mikseri. Jāņu sierā pēc tradīcijas liek ķimenes, bet tās var arī nelikt. Ķimeņu vietā var pievienot zaļumus, var arī vispār neko nepievienot. Kad piens uzkarsis un teju sāks celties uz augšu, te ir svarīgi nenokavēt īsto mirkli, savādāk piens nesavilksies un būs jāizlīdzas ar citronskābes šķipsniņu. Tajā lēnām bar iekšā sadrupināto augsto biezpienu. Pienu visu laiku jāmaisa. Kad sūkla kļūst dzidra un biezpiens staipīgs, to pārliet traukā, kas pārklāts ar audumu vai marli. Uzmanību! Marli saslapina augstā ūdenī, tad biezpiens nelips klāt. Biezpienu izvizina marlītē, notecinot sūkalas. Vēlāk katlā ieliek 2 sviesta piciņas un lēnām ievieto no sūkalām notecināto biezpiena masu. Nemitīgi maisot un karsējot, masai liek klāt sakulto olu. Kad biezpiens to nemitīgi maisot sāk atlikt no kakla malām, tas ir gatavs. Masu ar koka lāpstiņu izņem no kakla. Gatavo sieru saliek traukā vai auduma maisiņā un zem neliela sloga liek atdzesēties. Kad siers tiešām atdzisis, to izņem no maisiņa, sagriež un kārto uz trauka. Tekla Šaitere, Jānis Palkaunieks, Diena TV.